Sveicināti! Pirms ierakstās viešņi pareizi piebildi, ka ne jau no politika un vēlēšanas ir vissvarīgākais. Īstenībā ne mazāk svarīgi, ka šonedēļ ir dabaszinātņu matemātikas nedēļa. Un, kad mēs pēdējais tikāmies? Ziemā. Nevis piesaka, bet uzreiz saka. Jā, ir pagājis kādi 8 mēneši, koši pēdējais runājām par dabaszinātņu matemātikas mācīšanu skolās. Un, attiecīgi, šī projekta dabaszinātņu matemātikas vadītāja Dats Namsone ir atkal mūsu viešņa. Paldies, Dats, ka atnācāt. Paldies, ka uzveicinājāt. Jā, gan ne, ja man jau tas dabaszinātņu ir pasvieši, bet tas ne, dabaszinātņu man nav pasvieši, matemātika man ir slikti. Kopš mēs esam pēdējo reizi tikušies. Nu, man jāsaka tā, es domāju, ka īpaši, ne, nu labi, laikam tā kā citi cilvēki nav redzējuši, tad tomēr ir jāpastāst, kāpēc vispār šāds projekts bija vajadzīgs un ko tas nozīmē, nu lai atkārtošana zināšana māte. Jā, tātad mūsu lielais mērķis ir panākt, lai dabas zinātnes, tātad fizika, ķīmija, bioloģija un arī matemātika būtu skolēnam pievilcīga. Jo nav noslēpums, ka mums ir ļoti, ļoti daudz cilvēku, kuri atceras no skolas gadiem šo priekšmetu apgūvu vai nu kā ļoti garlaicīgu, vai tādu, no kuras viņi neko nesaprot, un tam līdzīgas lietas. Tas arī ir saprotams, jo tas iepriekšējais veids, kā tas tika darīts, ir vairāk būvēts, nu, teiksim, tā nosacīti uz tiem, kam tas padodas ļoti labi. It kā visi mēs gribētu kļūt par zinātniekiem vai inženieriem. Un tiem, kas par tādiem ir kļuvuši, tie, protams, arī uzskata, ka tas veids bija, teiksim, ļoti veiksmīgs. Šobrīd pasaulē šis kurs, ko arī mēs mēģinām īstenot, ir tātad panākt, lai katrs var saprast to, kas notiek dabā viņam apkārt, lai katrs saprot, kā strādā zinātnieks. Un galu galā tikai tad, ja cilvēkam patiks, mums varētu būt cerība, ka valstī būs vairāk cilvēku, vairāk talantīgu cilvēku, kuri gribēs, teiksim, savu turpmāko dzīvi saistīt ar šo eksakto priekšmetu. Nu, par kur nepieciešamību, bet kā visu laiku tiek runāts, ka tieši vajag, tā. Vajag. Tieši vajag. Tā, jā, okay. Tieši tā. Labi, nu jā, es ieminēju, pagājis kopš mūsu tikšanās 8 mēneši, bet nu, tur tā tad vēl ir kaut kāds garāks stāsts. Vai jūs varat mēģināt priekš sevis nomērīt, kas tad ir izdarīts pa šo laiku? Jūs domājat, 8 mēnešos, ja visā šajā nu, kaut laikā garākā, kopumā? Jā. Jā, tātad tas, kas ir, nu, teiksim tā, principiāli atšķirīgs, ir tātad izstrādāta šī te pieeja un tai atbilstoši nu, dažādi tā kā dokumenti. Un ir izstrādāts konkrēts atbalsts sistēmas skolotājam, kurā šī pieeja ir iestrādāta. Jā. Tā ir šobrīd tātad internetā mūsu mājaslapā DZMLV ir pieejami elektroniski skolotāju atbalsta materiāli, kas dod iespēju stundas laikā uzklikšķināt uz saites, atverot konkrēto stundu ar plānojamam burtiski līdz katrai stundai, atvērt konkrēto uzdevumu, konkrēto piemēru vai parādīt, teiksim, konkrēto animāciju, simulāciju un ko tam līdzīgu. Tātad elektroniski izmantojot datoru. Ar to mēs tātad sakam, ka sākot no 7. Klases matemātikā, fizikā, ķīmijā, bioloģijā, datoram ir jābūt katrā šajā klasē. Dators ir vajadzīgs arī skolēnam, lai viņš varētu gatavoties stundām. Tā ir viena lieta. Līdz ar to tātad ir pirmo reizi faktiski mūsu vēsturē ne tikai runa par to, ka mums ir aprīkojums, bet mums ir šie elektroniskie materiāli. Es sāku ar materiāliem skolotājiem. Tas ir fakts, jūs varat tūlīt aiziet uz saiti, atvērt, viņi tur ir. Otra lieta ir elektroniskie materiāli skolēnam. Tātad iepriekšējā projekta rezultātā bija šie materiāli 10. 12. Klasē. Šobrīd viņi ir sākot no 7. Klases. Tātad tā ir alternatīva mācību grāmatai. Bet tā ir draudzīgāka skolēnām, jo mūsu pusaudzes, šis 7. 9. Klase, ir draugos šobrīd ar tehnoloģijām. Tas viņam patīk. Uzdevumi ir tādi, kas māca mācīties. Es eju līdzi risināšanas gaitai, mācos, es redzu, kā man izdodas. Ir šīs paškontrolas iespējas, ir dažādi attēli, animācijas, videoklipi, kas man palīdz labāk saprast, kā brauc lifts, piemēram. Ja? Un daudz tādas lietas, ko drukātā tekstā nu, saprast ir grūti. Līdz ar to tāda tā ir alternatīva. Tas nenozīmē, ka mēs tagad vispār, ka nav mācību grāmata, bet tā ir reāla alternatīva, viņa ir brīvpieejas. Vecāks jebkurš var redzēt. Ko tas rakars tur dara? Tieši tā. Un tieši tāpatās arī skolotājiem. Tātad ir šī iespēja
izmantot šos elektroniskos resursus. Tā ir viena lieta. Tātad viss, kas ir saistīts ar informāciju tehnoloģiju ienākšanu. Otra lieta, ļoti būtiska, ir uzsvars uz satura saistību ar reālo dzīvi. Tātad tas nozīmē, šeit būtu divas faktiski lietas. Viena lieta ir tā, ka, teiksim, māsīt jums ieraudzīt virtuvē, piemēram, kur ir ķīmija, vai saprast ar tajā fizikā nevis tikai formulas, bet kāpēc ar to sviru var kaut ko pacelt, kā tas viss tur strādā, to jēgu noķert. Ja? Otra lieta ir tās augtās dzīves prasmes. Jo reāli jau, ko mēs darām? Mēs runājam tādos lozungos. Mums ir mūža izglītība, mums ir mūžu dzīvo, mūžu mācies. Ja? Tas, ko mēs esam mēģinājuši izdarīt, mēs esam mēģinājuši izveidot konkrētus stundu piemērus. Ņem, skaties un dari. Kā tad šo te prasmi pa tādiem maziem gabaliņiem sadalītu var sabūvēt? Ja? Ko tad tas īsti nozīmē? Mācīties. Nevis otram stāstīt priekšā. Jo savādāk mums tāda absurda situācija veidojas. Jā. Man vienkārši uzreiz jautājums, jo es skatoties tajā plašākajā, nevis tajās divās, nu, ne četrās lapās, bet tajā plašākajā, es sapratu, ka ir diezgan daudz skolas pievienojušās kā pilotu projektu. Jā. Un jūs man palabot vairāk desmit, jā, tur bija. Tieši tā. Es vienkārši domāju, nu, jo tas vienmēr tas jautājums, ka mēs varam teikt, ka, nu, teiksim, skolēnam, nu, tas vecīti ir forši, tu nevis mēs tev tā, bet tu mācīties pats, viņi to uztver. Jā, jā teiksim, tas, ko rāda mūsu aprobācijas procesa rezultātu izmēģinājumu skolās, šobrīd ļauj ar pilnu pārliecību teikt, ka tas mehānisms strādā tādā veidā, ka, ja skolēnam ir interesanti, jā. Viņš iesaistās. Ko līdz viņš iesaistās, viņš dara. Un iesaistās arī tie bērni, kuriem varbūt tās ir tā kā grūtāk šo priekšmetu apguva, bet viņš strādā, viņš dara šo praktisko darbu, jo viņam patīk tas, ko viņš dara. Un rezultātā arī iet uz augšu šie akadēmiskie rezultāti. Es pēc tas, nu, viņi atbild. Nav tā, ka mēs atkal mēģinām kaut ko citā formā, bet drusku uzspiest. Šajā gadījumā tas mūsu mērķis ir stingrs fokus uz rezultātu. Ļoti mērtiecīgi. Un arī strādājot ar skolotājiem, mēs mēģinām tātad strādāt pie tā, lai skolotājs var atbildēt uz jautājumu katrā solī stundā, kāpēc? Kāpēc to vajag? No jā. Kas ir katrs nākošais solis, kas sekojas tā, un kā es zināšu, kas man izdodas, kas man vēl neizdodas, un ko tālāk. Un lai skolēns arī to zinātu. Un tas ir, mūsuprāt, ārkārtīgi svarīgi. Un kā skolotāji uztver, jo, protams, ka sarunas formā nu, ir grūti izstāstīt, domāju, tiešām tur pašiem jāaiziet uz tām mājaslapām un jāpaskatās, nu, tos visi, tiešām tur ir jaunas visi tās tā forma. Skolotāji viegli uztvērja, bet no tā. Nu, tagad ir tā, kad ir skolas, kas ar mums strādā 6 gadus, skolas, kas strādā 5 gadus, un skolas, kas strādā mazās pamatskolas 2 gadus. Un ja šīs skolas ar mums grib turpināt strādāt, tad tas jau vien, to es uztveru, teiksim, kā apliecinājumu tam, ka viņi ir daudz šajā procesā ieguvuši, ja tā mēs jau raugāmies. Ja? Bet, ja mēs runājam par to, kāds ir šis mehānisms, tad, protams, ka tas nav vienkārši. Viens no tādiem klasiķiem, izglītības pārmaiņās Maikls Fulans ir teicis, ka tā pārmaiņa ieviešana ir tā kā trijos slāņos. Tas, ko es varu teikt, ka mūsu šī, teiksim, tāda aprobācijas pētījuma pieredze to rāda, ka tieši tā tas arī ir. Jo tas pirmais, tas virsējais slānis ir tas aprīkojums, kas atnāk uz skolu. Mums ir smukas mantas. Tur tās tāfeles nu tad, kaut kādas. Jā, kā tieši tā. Tieši tā, interaktīvās tāfeles. Dažāda veida, teiksim, sensori, dažāda veida tieši šis aprīkojums. Bet, ja cilvēks neiet jau tagad tālāk un neapgūst citas metodes, neapgūst dažādus paņēmienus, kā tad tieši šo tehnoloģiju izmantot uz to rezultātu, ir ļoti liels risks, ka šīs pārmaiņas reāli nenotiek, ka viņš to visu noliek plauktā, un tas viss tiek aizmirsts, un tas viss tur arī stāv. Un tad ir tas trešais, tas dziļākais slānis. Faktiski tas būtu tā kā uz riekstu, ja mēs skatāmies, mums ir lazdu rieksts, zaļais čemurs, atvest uz skolu, kaudz ir riekstiem, ja? To zaļo noņemam un noliekam viņus groziņā. Apaiet varbūt gads, jā. Un mums ir viss tā kā ir. Ja? Un te ir tas, ja es līdz tam riekstu kodolam netieku, ja es tos savus uzskatus par to, ko īstenībā nozīmē mācīt, nemainu, un netieku pie pārliecības, ka šitā tagad es varu dabūt labu rezultātu, tad jau tās pārmaiņas neiestājās. Nu, tas gan jautājums vienīgi, nu, kā skolotājiem to paskaidrot, jo, nu, vai nav tā, ka mums jau tā jau nav, un es maz jūs man tik gribat vēl piespies pašu mācīties kaut ko tur.
Es teikšu tā, ka īstenībā tas, ko es varu tagad ar pilnu pārliecību teikt, ka šie rezultāti ir, ka īstenībā, protams, tas mūsu veiksmes stāsts ir mūsu skolotāju šajās skolās, jo tas ir pirmkārt mežonīgs darbs. Jo visi šie materiāli ir jauni, viņu ir daudz, un tam visam izurpties cauri, tas ir stundām darbs visu šo gadu garumā. Jo tā viegluma sajūta, kad ir viegli un interesanti, jau iestājas tikai tad, kad es esmu Pārzim. Izēdies tam visam cauri, un kad es ar to tieku galā. Ja, un tie cilvēki ir dabūjuši, kā teikt, viņi, nu, paldies viņiem par to, ka viņi ar mums visu šīs te lietas visu šos gadus gāja un darīja. Un tikai tad viņiem, teiksim, paaugstinās pašapziņa, rodās šie pārliecība, un ir šis, mēs esam mēģinājuši šo modeli, ka jau šīs mūsu skolas strādā ar citām skolām. Mēs vairākos novados ar pašvaldību laipnu atbalstu. Mm. Jau mēģinājām, nu, ka viņi jau šie cilvēki jau tālāk paši māca citiem, kā to darīt. Bet kā jūs mēģināsiet nomērīt šīs programmas rezultātus tādā nozīmē, ka, nu jā, paskatoties to plašāko papīru, mēs redzējām, ka ir it kā tās pieteikoši, manuprāt, reprezentatīvas skolēni tās aptāvis, ka viņi saka, jā, viņiem šie jaunie līdzekļi palīdz, un respektīvi viņiem ir interesantāk mācīties, nu, kas ir skaidrs, ka tad tas ir labi. Nu, ja mēs paskatāmies, kā, teiksim, cilvēki turpina stāties augstskolās, kā viņi liena uz žurnālistiem, tā viņi liena, ja? Ne, tas nebija pārmetums, vienkārši, kā jūs mēnesiet nomērīt tās to rezultātu? Mm. Nu, teiksim, ja mēs raugāmies tīri uz šo mūsu uzdevumu, tad mūsu uzdevums ir bijis, teiksim, sagatavot un izmēģināt noteiktu materiālu kopu. Mm. Mm. Ieviešana kā tāda, šajā gadījumā šis aprobācijas pētījums jau ir tā kā ar to saistītā lieta, ko mēs vairāk darām tāpēc, ka mums ir ļoti svarīgi saprast, kā strādā mm. un kādas varētu būt, teiksim, problēmas ieviešanas momentā. Bet ar stāšanos augstskolā, manuprāt, tā problēma ir abās pusēs, gan tajos jauniešos, kuri iet, gan arī tajā, kas šajās augstskolās sagaida, jo šogad paskatoties, internetā, kā notiek šī pieteikšanās, mēs varējām redzēt, ka ir vairākas dabas zinātņu specialitātes, kurās arī ir konkurss. Mm-hmm. Tad ir jautājums, kāpēc nav visās. Jo diezgan ātri arī aiziet informācija par to, kur ir labi un kur ir interesanti. Ja, piemēram, Daugavpilī uz biologiem ir konkurss, bet uz fiziku, piemēram, nav. Ja? Nu, jā, bet tur arī ir ļoti daudz jaunu cilvēku, kas strādā ar pārliecību, aizraujoši, kas arī ļoti daudz, teiksim, strādā ar skolēniem un skolām. Un man liekas, ka mūsu sistēmā tā lielākā problēma ir tā, ka katra izglītības pakāpe strādā pat par sevi atsevišķi. Un, manuprāt, atslēga būtu, kā saistīt kopā skolu ar augstskolu, veidojot maksimāli iespējami ciešāku saiti, plus vēl uzņēmēji, plus vēl zinātne, kā atvērt visu to, kas notiek skolā, lai panāktu iespējami, teiksim, lielāku arī vecāku līdzdalību.